Re, viss ēters ir te! Latvijā ir viens no zemākajiem digitālās pratības līmeņiem Eiropas Savienībā. Individuāli Latvijas iedzīvotāji ar informācijas tehnoloģijām ir uz tu, taču valsts pārvaldes un uzņēmējdarbības jomā digitalizācija ir zemā līmenī. Tas savukārt rada kiberdrošības riskus, secinās OECD pētījumā. Tematu turpina Ģirds Virbulis. Lai meklētu risinājumu OECD pētījumā minētajām problēmām, šodien Saeimas informācijas tehnoloģiju un inovatīvās uzņēmējdarbības apakškomisijas deputāti iztaujāja atbildīgo iestāžu un ministriju pārstāvis. Latvijas valsts radio un televīzijas centrs plāno valsts pārvaldei piedāvāt veselu pasākumu kopumu kiberdrošības stiprināšanai. Vienkāršākais risinājums – noalgot augstas klases kiberdrošības speciālistus – gan tik viegli nebūšot īstenojams. Izaicinājums ir samaksāt tirgus līmeņa algu kiberdrošības speciālistiem, bet te vēl gan jāpiemina, ka šādi speciālisti tirgu gluži vienkārši nav. Tādēļ LVRTC piedāvājums paredz audzināt pašiem savus kiberdrošības speciālistus, pārvilinot uz valsts pārvaldi tā sauktos labos hakerus, kuri savas prasmes varēs asināt īpaši izveidotos kiberpoligonos. Deputāti šo ieceri atbalsta. Panoļam ieviest kiberpoligonu funkcionalitāti, kurā tad mēs varētu simulēt reāls darba vides, valsts pārvaldes vides, un kurās tad varētu trenēties šie te valsts pārvaldes IT speciālisti, gan mēģinot kompromitēt šo te vidi, gan arī aizstāvoties. Šī ir laba iniciatīva, kas ir ieskicēta nākamajiem vairākiem gadiem. Finansējums tā sākšanai, cik man zināms, ir pieejams, bet, lai, protams, to nodrošinātu pilnā apmērā, par šo finansējumu vēl būtu jāskatās, jo plāni ir lieli. Kiberpoligonus un citus digitālās drošības pakalpojumus LVRTC plāno īstenot valsts pārvaldes IT centralizācijas programmas ietvaros, piesaistot arī Eiropas Savienības finansējumu. Precīzas šo poligonu izveidz izmaksas centrs pagaidām neatklāja, bet plānots piesaistīt Eiropas Savienības fondu līdzekļus. Ģirds Zvirbulis, Latvijas.